Esiet sveicināti Radio Alise Plus klausītāji un arī skatītāji sociālajos tīklos. Mani sauc Oskars Zuģickis, un radio ēterā skan raidījums Ilgtspēja Latgalē mūsu vērtības. Šodien radio studijā runāsim par un ap latgaliešu valodu. Un, kā saka par jauniešiem, kad nedrīkst runāt par jauniešiem bez jauniešiem, tad, runājot par latgaliešu valodu, runāsim latgaliski. Šodiņas studiju esam uzaicinoši latgalīšu kultūras kustības valoda divas porstovis Amandu i Guntu. Sveicinotas! Jā, vasals ir vasali. Vasali klausētoji, vasals Oskars. Jā, prieks jūs redzēt, paldies, ka esat atsaukušos. Sokās vasara, tāds reizēm līkās tāds atpiltus periods, bet man līkās, da jūņu dīnas vēl jau tomēr ir tādi visādi daromī darbi. Kultūras kustība valoda. Vai jūs varētu pastāstīt mūsu klausētojiem, kas tie ir par kustību, ar ko jūs nozadarbojaties? Jā, tu jau minēji, atslēga vārds ir latgaļiskais, latgalīšu valoda, kultūra. Jā, eisumā mēs darām visu to, lai saglabotu, attīstītu un popularizētu latgaļisku kultūru un latgalīšu valodu. Cik jūs daudz esat kopā? Kas ir tos kustības tādi aktīvi dalībnieki, lai mūsu klausētoji saprastu apmēram, par cik lielu cilvēku pulku ir, kas tamā valodā ir apsavienojušies? Jā, mums ir aktīvāki biedri, ir interesanti, jā, kopā mūsu biedrības čatiņā ir vairāk kā 40 cilvēki. Tad, kurš grib vairāk iesaistīt tas par biedru kļūst, kurš varbūt ir pīkus, grib kādu pauzēti paņemt, tad vispārīt interesanta statusā. Mums ir tī biedri, gan arī valde, gan interesanti mainos. Mēs esam tāda eistana kustība, kas visu laiku mējās, mainās, gan cilvēki tī, gan, principā tas fokus mums ir tas viens, bet visu laiku raugam, kā sevi attīstīt. Tas to arī parāda mūsu biedrības nosaukumi, kas ir bijuši sākotnēji Latgolas studentu centrs. Tie arī ir bijuši tī studenti, kas to kustību visu ir aizsokuši. Jā, un tagad mēs esam atpazīstami kā valoda. Sapratam, ka arī jāsamainās pašiem, ka nevaram stāvēt tā iz vietas, un tī studenti arī vairs nav mūsu biedrībā tik porstovēti. Tikai jāmeklējam visādus jaunus virziņus, kā pilnveidotīs. Es pats atceros to laiku, kad studēju vēl universitātē, tad te latgalīšu kustība ļoti aizsākās. Sacīšu godīgi, tas bija tāds laiks, kad patiesībā latgaļas studentiem gan no Rēzeknis, gan no Daugavpils runājot Reigā pasurk divus pasciešu kočku latgaļiski. Čutna kauns bija par to, ka tu kočku tādā veidā sots par to. Te kustības aizsākums likos tā kā svaiga elpa, svaigs gaiss tamā visā procesā. Un daudziem no tiem cilvēkiem, kas ir aizsācēji jau gan reiz jau pussierma borda, bet kā jūs izdodās aizvien jaunas ceļas pīsaistēt, jo Amanda, es saprotu, ka tu tāda drusku sviežoka esi itamā kustībā, Gunta bišku vairāk esi pieredzējusi. Kā jūs izdodās saturēt kopā to kopīnu? Jo jūs esat Gunta no Daugavpils, Amanda ir šobrīd Rēzekņa Preļu novads, kā vajag, kā es saku, bet citi ir gan Reiga, gan es saprotu vēl arī toļok. Jā, biedrība ir ļoti plaši porstāvāta, jāsaka, arī citos pasauļa molos. Un tas laiks kopumā pastāvēšanas ir ļoti pīpildēts gan ar visādām pozitīvām lietām, attīstību, gan ar visādiem izaicinājumiem.
Un ir bijuši periodi, kad mums nav bijis tik viegli, lai piesaistītu to auditoriju, aicinot un ieinteresēt. Ir īpaši tajā laikā, kad es paša studēju tepat Daugavpils universitātē, man rodījās, ka vienā brīdī biedrība palika tāda sekta, ka mēs saucam un neviens nesaprot, kur pie tevi jāiet. Un tajā laikā arī bija tā, ka mums birojas un telpas bija Kopejnīcā Sātā. Un tad vēl bija kaut kā vieglāk pa ceļam un universitātis uz kojām ejot īvilkēdu, ka atei ar mani pazaverīs, te pasēdēsim, parunosim, tur kaut kādi tematiski vokori, folklora, dzēja. Mums pat bija interesanti vokori, kad vietēji kolekcionāri stostie par savu alus pudeļu kolekciju no dažādām pasaules valstīm, un tas viss notika latgaliski. Un tad, jā, tad bija tas moments. Un tad sagāja tā, ka dzīve sazagrīzās, ka telpām mums bija jomaina biroja telpas, un tad bija dzīvokļi, arī Reigas īlā, it kā pieejami pilsētas centrs, bet tad mēs smiejamies, ka tad ir jolīka afiša, un tad pīzvani man, lai dabotu durovu kodu, lai attītu, un tad, jā, tas jāsaka, bija kaut kāds moments, ka es nestātu Daugavpilī tik ļoti izplatīta tā interese, bet varbūt arī nav jāizaciklē uz to kvantitāti, bet uz to kvalitāti, jo ir cilvēki, kas vienkārši kaut kur nejauši sazateic, apsarunoja un viņi paliek uz vairākiem gadiem. Un te arī gribīs sacīt, ka eistīt uz bijušos LGSC vai valodas tādu interesantu nav, jo visi ar lielāku vai mazāku intensitāti paliek, sekoja līdzi un uztur kontaktus. Klausietojiem pasciešu to, ka jums ir ļoti skaista mājaslapa valoda.lv. I nu tos mājaslapus es esmu izkopījis vienu skaistu teikumu, ko es gribētu nolasēt patīsībā arī klausētojiem, un tad attiecīgi virzētīs arī toļok. Vīna nu lielākos latgalīšu kultūras kustības valoda prīcom ir kaut ko padarīt, dabot gotovu, īkustinot, iedvesmot, izaicinot. Kas ir tos lietas, ar ko jūs vispār nozadarbojaties? Jo biedrība, protams, tas ir cilvēku kopums, mēs saprotam pieteikuši liels cilvēku kopums, un parasti jau ir tā, jo ir vairāk cilvēku, jo noteikti ir arī intereses dažādas. I tad tas stosts noteikti jau plašumā. Kas ir tos lietas, ar ko jūsu organizācija ikdienā nozadarbojās, ko jūs darat? Jā, Gunta jau pieminēja tos mūsu burziņa pirmssokumus. Tagad mums tas burziņš bišku pīklus ir. Jā, ja sokumā, lai gan arī sokumā tāpat biedrība izdeva grāmatas, taisīja visādus tematiskos pasākumus, bet tas bija vairāk arī, lai uzturētam to latgalīšu kopā būšanu, izaitam visiem darētam foršas lietas, bet jā, tagad mēs mierktīcīgāk taisni strādājam pie to, lai izdotam gan grāmatas, tātad literatūra ir viens no mūsu tādu fokusu, iz ko mēs strādājam, gan dažādi pasākumi, konkursi, lai veicinātam jaunradi latgaliski, grāmatu izdošanu vēlreiz atsakārtošos, un tad mums ir arī, bet literatūra gan jauniešiem, gan jauniešiem varbūt mazāk, bet bērniem, pieaugušajiem, jauniešiem varbūt spēļas vairāk. Mums ir arī izdots čipierksnēs tāda golda spēļa latgaliski, aplikācija arī ir sataisīta. Bet jauniešiem mums ir seminārs Atzolas. Reklamēšu tagad, ja kāds interesants, pat ja latgaliski kasdīnā nerunāju, bet varbūt gribētu vairāk dzirdēt latgalisku, darīt latgaliski, būt ar foršiem latgaliskiem jauniešiem, dzirdēt visādus pieredzes stostus, tādiem dižgorim latgalīšu, tad augustā notiks jauniešu seminārs Atzolas. Itūgad tas būs Korsovā, vītā, kur arī pirmos Atzolas notika, Guntas dzimtajā golā. Tā kā jaunieši pīzasokīt, pīzasacēšana vēl ir atvērta. Vēl mums ir tāda vasaras škola školotājiem, kopā ar literatūras un es tagad napriecēšu precīzi asociāciju, bet mēs ejam tolkā, lai tad taisētu kursus školotājiem, ne tik školotājiem, arī mediju porstoviem, citiem, kuriem savā darbā
būtu vajadzīgas latgalīšu rakstu valodas zinošanas. Jā, tad citi visādi pasaukumi, diktāts latgaliski, kurš jau vairākus gadus notiek. Un, jā, ļoti plašs fokus, bet visā temā ir latgaliskais. Savulaik vuicūtīs Rēzeknis pusē par Rēzekni ejot, tad, kad visi runo latviski, i tad, ja kāds izrunājās latgaliski, tu tā pazagrīzīsi verīs, itas dzerauņas atbraucis ir apmēram. Šobrīd ir pilnīgi pretēji. Man liekas, ejot par Rēzekni, visi runāja latgaliski, i tad, kad kāds runāja latviski, tu tā atsagrīzīs, itas laikam ir školotājs kaut kāds. Jo te situācija ir patiesībā salīdzinoši neilgā laika periodā, bet diezgan jūtami mainījusies. Bet, ja mēs runājam par latgalīšu valodu kā tādu prasmi, jāsaka tā, ka arī man strādājot savulaik plānošanas reģionā un arī dažādos citos vītos, tad, kad ir nepieciešams tā kvalitatīvi, pareizi uzrakstāt latgaliski vienalga koču apsveikumu, tad tos prasmes mēs ir diezgan tādas pīklibojušas. Tad mēs gan pie valodas vēršamies, gan pie vītējiem pratījiem arī Daugavpilī. Kāda ir tie situācija ar tādu prašanu, kā mēs jau varam varbūt īstenot dzīvē, īstenībā, lai to cilvēku skaits būtu lielāks, vai pīteik ar tom nometņiem skolotājiem jauniešiem, vai varbūt nākotnē ir arī kas vairāk jodomāja? Citiešu Marotu Latkovsku, ja noteikti sacētam, ka mēs itamā jomā esam analfabeti. Bet, jā, principā tā arī ir diezgan katastrofāla situācija. Ite gribētu uzsvērt, tūs visus darētojus, kuri rauga darēt. Paldies jums, ka jūs to darit, bet tūs latgaliski rakstēt pretēju ir uz rūkas pirkstiem saskaitams, ja visi ir noslūgoti. Tad, ja kāds, kurš grib darīt, vai ir kāds projekts, kurā piesaistīt finansējumu, vai, nezinu, kāda interese pašam izdot varbūt kaut ko, bet tas cilvēks naprūt, ni rakstīt, ni lasīt, serijas, ni runot latgaliski, tad nevar pazaļauties tikai uz tiem poras cilvēkiem, kas to prūt darīt, ir pošim jozavoica, jo arī tī, kuri to prūt darīt, poši ir voicējušies. Neviens им nav īvoicējis to ni školos, nikur citur. Un nevajag visu atbildību novērtēt tiem poras cilvēkiem. Ir dažādi online reiki, mums ir arī YouTube pieejamas nodarbības, respektīvi, kur var voicēties pats sātā, kad gribi latgalīšu rakstu valodu. Gromotas skaitīt, jebkū citu lakugu mūsu ziņu portālu, arī napīminēju biedrības viens no vierzīņiem, ko mēs kasdīnā uzturam, ir ziņu portāls, kur mēs tikai rakstam viesis latgalīšu rakstu valodā. Un, tas ir īpriecinoši, ka cilvēki grib darīt latgaliski, bet vajag arī pazavoicēt, neviens cits jūsu vītā to neizdarīs, jo jums pašam tas būs jādara. Jo mēs arī zinām, cik pora školos tikai ir pieejami dažādi pulciņi 5 stundu nodarbības, kur voicētīs latgaliski, to arī tī školotoji, jums jau arī nav super tādas prasmes, kas īliks visu to, ko tev vajadzētu, un nezinu, lai tu, piemēram, uzrakstītum izdotum gromotu, vai būtu tos redaktors. Tā kā jā, ir jāzavoc, ir visādas īspējas, ja gribīs, tad droši var rakstīt mums, mēs īsacēsim gan materiālus visādus, gan varbūt cilvēkus un notikšanas, kas varētu palīdzēt. Man ir liels prieks bijis sazadarboties arī Europe Direct centrā, reikojot kopēgus pasaukumus, bet Gunta, pastāsti lūdzu, kā tev cilvēkam, kurš atgojas no Korsavas puses, kur tevi vide noteikti ir ļoti latgaliska, dzīvojās Daugavpilī, kur patiesībā arī latgalīši savā starpā vairāk tomēr runā latviski, ne latgaliski. Jā, tā tas ir pēdējā tautas skaitēšanā, kad skaitīja arī tos cilvēkus, kur ikdienas saziņā izmantoja latgalīšu valodu. Mums bijušais Korsavas novads un blokus esošais Baltinovas novads. Tur bija tā, ka 94% no iedzīvotāju ikdienā saziņā izmantoja latgalīšu valodu. Un loģiski atbraucot iz Daugavpili, man bija tāds liels kultūra šoks.
par to, ka cilvēku tas etniskais sastāvs iedzīvotāju tiešām ir ļoti dažāds. Un praktiski tu latgalīšu valodu tu vari dzirdēt īsokumā viņa baznīcā, i to na katrā baznīcā, un to na katrā divkolpojumā. Un pie to tiešām bija ļoti grūts pierast. Un es arī esmu tas bērns, kas saucas timā laikā, kad vēl māma sacīja, braucot uz Reigu, tu pēc Krustpiļas runāji latviski. Un tad man likos, ka tas varbūt mans pirmais pusgads Daugavpilī bija vēl trokāk nekā tie braucīņi uz Reigu, kad tev pēc Krustpiļas jorunāja par to, kā bīži viņi kaut kur savā starpā ar paziņam draugim runājot latgaliski, tu izdzirdi kaut kādu frāzi, kāds sakars Daugavpilī ar Latgali, un tad gribīs parodēt karti, ka tu pazaverā. Latgolā ir arī Sēlija otrā krostā, kur arī īstenībā ir savas izlūksnis un valodas īpatnības, ka īstenībā te mūsu kultūra vide aplieka ir daudz bogotāka. Un, laikam Daugavpilī tas ir savaižāk un ļoti jūt arī to daļējumu, vai tu esi tā kā vietējais, Daugavpilī dzimušais, augušais entokajos paudzēs Latvijas, vai tu esi ībrauciejs. Un varbūt tieši tam arī ir tas izdegojies laika gaitā, ka arī latgalīši savā starpā Daugavpilī vairāk tomēr izvēlēja komunicēt tieši latviski. Jā, mēs ar Guntu esam dažādu folkloras kūpu, bet tomēr dzīvotoji, kā es saku, arī latgaliski. Jāsaka tā, ka tas gribētoja pulks nav ņemus cik milzīgs, lai cilvēki skrītu boriem apmēram izasaistētīs. Gunta, moši tev ir kāds risinājums, ko mēs Daugavpilī varētu darīt labāk, lai tie latgalisko vide mūsim būtu nedaudz populārāka. Jā, mūsim ir tradīcija moja, kur lānam pazarodās latgalīšu aktivitātes. Mūsim viņēbas nomam ir pīlikts liels bloks latgaliskīs, bet varbūt tev arī iedzīvotāju vidē ir kāds redzējums, kas Daugavpilī varētu būt tā jaudīgāk, lai mēs varētu Rēzekņi Preiļus dadzēt ar jū latgalisku jaudu arī ite. Man jau rodīs, ka ite Daugavpilī tiem nevien latgalīšu vai latviešu kolektīviem, bet arī krīvu, pūļu, ukraiņu vairētī visi pasaukumi ir tādi varēšanos savā sulā, ka pašiem priekš sevi. Un tas arī ir viss. Un arī, piemēram, tas, kad mēs ar folkloras kūpu darbini, ik pa laikam notika tī danči vorpā. Tad, kad es aktīvāk arī folkloras kūpā goju, rodīs, ir reizes, ka tiešām saītus donsot gribātoju daudzi, un tad saīt, ka ir pilnīgi mosā. Reizžam viņi saīt, ka tur donsot ir viņi. Tad, kad jūs atvedat kaut kādus Erasmus studentus no universitātes, kas arī ir forši, ka mēs īpazīstam dažādas kultūras, bet reizēm rodīs, ka vajag tā ko atsaviert, un īt tuvāk varbūt tai publikai, jo ir ļoti forši piemēri, kā mozokos apdzīvotos vītos, taisnī tai tradicionālo kultūra, tautas muzikas tradīcijas kļūst populārākas nekā parastos zaļumballis. Un tamā pašā manā dzimtajā Saļņovā, piemēram, ir tautas muzikantu večerinkas tematiskos, kas notiek pavasarī, rudiņi. Man rodīs, ka tot cilvēku ir vairāk nekā tādā labā Ziemassvētku baļļē, ka tur pilnīgi nav kur apsagrīstīs. Un tad pasaukums socās 6 vai 7 vakarā un līdz reita gaiļim. Un tīšām te arī cilvēku vecumu, apmeklētāju vecumu starpība ir cīži lila. Un ite Daugavpilī man rodīs, man personīgi arī pietrūkst tādu publisku pasaukumu, kur varētu īt un izasaistētīs, piemēram, tur Daņču vakari. Reiga ir fantastiska vīta, folklubs Sala pagrabs. Katru trešdiņi, tur gribi vai negribi, bet pasaukums noteikti, vienmēr ir kaut kādi muzikanti. Un cilvēki īt un ar laiku ir pīrūt, ka katra trešdiņa ir te reize, kad tu vari kaut ko tradicionālu īpazēt, un tur arī skan latgalīšu dzīsmes, ne tikai latvīšu. Mēs laikam Daugavpilī tīšām vajag savu olu, kurā mēs varam to visu darēt, ņemtīs, lai tī ir tos aizsaukuma sakņas, ja mēs varbūt tīšām drūšāk runājam arī tī, kas patīsībā ļoti to pīkūp arī ikdīnā, varbūt savos sātos.
Cīņojamie raidījuma klausētoji atgādināju, ka ēterā skan raidījums Ilgtspēja Latgaļā mūsu vērtības, ko finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. I šodien pavisam raidījumā sarunas par un ap latgaļīšu valodu, visu latgaļisku, esam uzaicinājuši kultūras kustības valoda porstovis Amandu Anusāni un Guntu Lačmeli. Turpinājot mūsu sarunu, nenolīdzami ir ļoti būtisks faktors, ka valoda, lai būtu ne tikai šodien, bet arī reit, ir svarīga tāda paudžu pormantojamība. Jūs jau minējat, ka jūs reikojat arī dažādas aktivitātes, nometnis. Savukārt gribu arī atgādināt visiem varbūt klausētājiem, kas pieļauj, varbūt nezin, kultūras kustības valoda mājaslapā ir ļoti skaista sadaļa atbalstīšanai jūsu, kur ir iespējams ir nozīdot finansējumu, skaisti nosaukts ir atbalstīt literāru jaunradi, vai arī, lai nozīdot drusku vairāk naudas, ir saīt vesela rezidence cilvēkiem, kas ap to nozadarboja. Bet, ja mēs runājam par tom paudzēm, kā jums liekas, kā mēs varētu darīt, kas mums ir jodara šodien, lai arī pēc 100 gadiem Latgaļā tomēr nerunotu, kā mēs ar Guntu runājam tikai latviski, bet tomēr tas latgaliskīs būtu dzīvs, aktīvs, tāds ikdīnišķs, viņa muzeja krotuvēs atrūnama monta. Ja, te jāuzsver tas, ka neviena organizācija, neviens muzejs, īstode vai portāls vai radijas stacija, tu neizglobs. Kas tu izglobs? Saimis, kuras ar saviem bērniem runos latgaliski. Tas ir pirmais. Mēs valodu izavojam saimē, jeb ģiminē, kur mēs to nododam toļok. Un mūsdienos ir te tendence jaunam saimam nerunot latgaliski ar bērniem. Un tas ir diezgan biedēgai, to, ka mēs nezinām, kāda būs tie situācija pēc pāris gadiem. Un jā, bet arī pat tī bērni, varbūt, kas nerunāja saimēs latgaliski, vai aiziet iz kādu folkloras kūpu jau pīsauktu, kur tad vai bērnu dārzā ir kāda skolotoja vai skolotojas, kas ir entuziasts, nezinu, tur dzīsmiņas, rūtaļas, paspēļoja latgaliski kādu gromotu porskaita. Jā, bērnu dārzs toļok ir Rogovkā ir labs piemērs, ka vienu dienu nedēļā bērnu dārzā audzinotojs runāja latgaliski. I tas arī ir tāds labs sokums, un tas nav nekāds projekts, tas nav nekāda, nezinu, tos ir pošu audzinotoju cilvēku iniciatīva. Mēs saprotam problēmu, ka, tu runot pretējo skaits sarauk katru reizi, jā, tas ir individa vēlme, ka tam bērnam īdot to latgalīšu valodu. Un, jā, gribu aicināt saimis, par to daudz ir diskutēts, arī mēs esam runājuši, vēl varētum runāt. Bieži vien jau tas arguments ir, lai bērnam būtu vīgļok, lai jiem nebūtu akcenta, bet, būsim reāli, kurš latgalīts bez akcenta, pat ja arī saimē ir runāts latviski, ir bez akcenta. Mums visiem ir akcents, būs, lai kā ar mums saimēs runātam. To, protams, var izskaust, bet jā, jautājums, vai kāds grib to izskaust, kāds negrib. Man vienalga, ka man ir tas akcents pilnīgi, tāpēc, jā, man nav problēma, jo paldies mammai, ka runā ar mani latgaliski, jo, principā, es esmu tāds jaunīts, kurš, ka man kaut ko dzīvē, kādam būtu pasciējis man, ka ar latgalīšu valodu tu strodosi, pelniesi naudu, vairs nebūtu ticējis, jā, bet redz, ka ar latgalīšu valodu arī var nopelnīt, un tas ir mans pamatdarbs. Protams, ka, nezinu, cilkstošam cilvēku napelnēs ar latgalīšu valodu, bet tas ir liels pluss, kas arī dažkārt kinos nūder, teātra izrodēs, jā, jebkur citur, žurnalistim. Tas ir liels bonus, ka tu proti to valodu. Un man rodīs, ka te ir tāda bagātība, ko var bērniem nodot, jā.
Gunta, varbūt tev ir kāds papildinošs vai savs pieredzes stosts, ko tu gribētu pazadaļētīs? Nu, lai arī cik stereotipiska būtu Daugavpils, bet savā laikā, kad es atsasaučos darba sludinājumam un sūtīju savu CV un motivācijas viestuļi uz Šmakovkas muzeju, lielais pluseņš man taisni bija tas, ka es savu motivācijas viestuļi pierakstīju taisni latgaliski. Un, ja nemaldos, tad īpriekš arī, kad mainījos tur darbinīki un tā, ka tos latgalīšu valodas zinošanas ir prasētis arī tamā darba specifikā par to, ka muzejā ir stendi latgalīšu valodā un pīprasējums eisnībā. Ir arī cilvēkiem, kuri atbrauc uz Daugavpili, arī, ka им vajag ekskursēju latgaliski. Tā kā valoda nekur nepazūd, viņi varbūt mainās tas virziņš, kuros jūmos šitu valodu lītoju. Un es arī, starp citu, nesen pagājušā nedēļā iepazinos ar vienu jaunīti biedrībā Cita Daugavpilis, kurais ir ļoti gudrs fizikas jomā, un viņš arī latgaliski rauga kaut kādu terminoloģiju sastādīt. Tīši tā. Redz, Tas ir atzolīts. Tos aktīvistus mēs jau zinām vārdā uzvārdā, kā es saku, jā. Nu jā, un tad tā skatīs, saproti, ka, nu vienas puses man te Daugavpilī dzēvojot ir skumeigai, ka varbūt tos baznīcas vidis izītē latgalīšu valodā un skanē izvien mozog, bet tamā pašā laikā atkal rekur pirms neilga laika, pirms Laldīņu, izdeva misāli latgalīšu valodā, kur jauna gromota, un tas tāds īpašs notikums arī, ka tomēr redzams, ka te valoda palīk arī tamā sakrālajā vidē, un tu skatīs, ka latgaliski var neviņi rakstīt tur romānus vai dzēju, vai skaitīt ziņas, bet runot arī par zinotnīm un par tādam eksaktam jūmam, par kuram tu nekad arī nebūsi iepriekš padomājis, kā par to var sprīst arī latgaliski. Jā, man rodīs te tēmu daudzveidība. Latgaliski nevajag runāt tik par folkloru, par, nezinu, tur valodu. Mēs par ikdienas lītumu varam runāt latgaliski. Tas arī būs, kas noturēs to valodu. Jebkurš, nezinu, raidījums, jebkura ziņa par slavenību, jebkū, kas tur apsapreciēs, kas vēl kaut ko izdarējis. Jā, ka mēs to varam arī par to runāt latgaliski. Arī mūsu tas te doma ir, ka latgaliskais ir pašsaprotams, ka tā runāt ir normāli par jebku, ka jau Gunta pīminēja, gan par visādom jūmam. Man liekas, ka svarīgākais ir itamā visā, kas ir par un ap latgalīšu valodu, ir patiesībā just tu vērtību, paceļt galvu virs drusku mokījuņa, kā es saku, jo ja mēs atceramies, es nezinu, kaut kādus 90. gadus, tad visi Latvijā latgaļi asociēja tikai ar auga rūžaņa, un šobrīd mēs patiesībā redzam, kad man liekas liela daļa dzīsmu svētku deju repertuāra, arī dzīsmu repertuāra patiesībā balstos iz mūsu pašu latgaļisku, kā es saku, pīralodi, i tas, man liekas, ir tādu devis lielu iedvesmu daudzim latgalīšiem justīs tādiem lepnokiem par to, ka viņš ir latgalīts. Cīņētī radio klausētoji, mūsu raidījums strauji tuvojās izskaņai. Kādi jūsu novēlējumi mūsu klausētojiem, lai mēs varētu reit parēt pēc gada, pēc 10, joprojām tiktīs ne tikai radio studijā, bet arī citvīt ir runāt latgaliski? Nu, kā tu arī saki, runāt latgaliski, nezakautrēt, dalētīs ar savu izlūkšņu bogoteibu par to, ka tas ir tā, ka muzikā ausai pazaklausēt, ka runāja Saļņovā, ka runāja Vabaļie, ka runāja kaut kur Udrā Daugavas krostā, ka runāja Baltinovā, Rogovkā, Preiļos, tas viss ir mūsu bogoteiba un mūsu valodas daudzveidība ir ļoti liela vērtība. Jā, noteikti nevajag, ja kāds ir aizvainojis ar pareizo latgalīšu valodu, tas noteikti ir domāts par rakstu valodu, kas ir vīnota, bet
nav pareizos un nepareizos latgalīšu valodas. Katrā, kā jau Gunta minēja, vītas latgalīšu valoda ir skaista, laba, lūdzu runājumā valodā. Un, jā, runāsim arī par ilgtspēju latgaliski. Tas noteikti arī palīdzēs uzturēt to valodu dzīvi. Un tāds mums varbūt aicinājums, ko es arī esmu porījāmis no citiem, tagad jau nevar īsadūmot savu dzīvi bez to, jebkur, kur es eimu, es uzsocu ar visiem sarunu latgaliski. Veikalā, benzintankā, nezinu, kādā citā īstodā, kas, nezinu, man vajag aiziet Rēzeknes ūdenī vai kaut kur. Es sāku runāt latgaliski. Mēs pat nevaram īsadūmot, cik daudz cilvēki arī runāja latgaliski. Kā mēs uzsāksim sarunu, tā jau visticamāk, ar mums arī turpinās sarunu. Ja tas cilvēks nerunās latgaliski, nu, viņš atbildēs latviski. Un tad jau mēs varam arī izvēlēt, bet jūs noteikti arī saprast latgaliski. Ja tie komunikācija arī socās tur, tajā breidī pirmajā, kā mēs uzsaucam sarunu, un ja mēs uzsaucam latgaliski, visbīžāk tie arī turpinājās latgaliski. Es ceru, ka itamos 20 reisu 8 minūtēs mēs esam Radio Alise Plus klausētojiem devuši eisu izskatu par latgalisku, bet tādu vērtīgu, lai līku reizi aizdomātos, līku reizi runotu, kā jūs minējat, latgalīšu valodā, ikdīnā, veikalā vai vienkārši zīles, galvenīs runot. Un paldies Amandai Janusānei, paldies Guntai Lošmelei par vērtīgu sarunu. Un savukārt radio klausētojiem es gribu atgādināt, ka radio ēterā bija raidījums Ilgtspēja Latgalē mūsu vērtības, kuru finansē Mēdīju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Un par raidījuma saturu atbild SIA Alise Plus. Iztikšanos nākušajos raidījumos. Palīdzi. Alisa Plus Radio